Vakar ar foto izstādi un dažādiem karatē paraugu demonstrējumiem Talsu pašaizsardzības klubs Baltais Drakons atzīmēja 15 gadu pastāvēšanas jubileju. Talsu pašaizsardzības klubs Baltais Drakons aizvada jau 16. Sezonu, bet svētdien kluba vadība un audzēkņi aicināja visus interesentus un bijušos audzēkņus uz 15. Jubileju. Ne tikai apjomīga fotoizstāde, bet gada dienā, protams, neiztika arī bez karatē paraugu demonstrējumiem. Klubā trenējās virs 100 audzēkņi. Tieši Talsos? Talsos apmēram. Kaut kā, nu precīzi nepateikšu, virs 70-76 bērni brauc no Rojas uz Talsu un nodarboties no Virbiem, no Sabils, no Dundagas ir nu bijušā visa rajona. Treniņi notiek līdz pat 4 reizēm nedēļā. Jaunākajam dalībniekam tikai 3 gadiņi, savukārt vecākajam ap 50. Baltais Drakons lepojas ne tikai ar Latvijas mēroga čempioniem, bet arī Eiropas un pasaules līmeņa. Mums ir divi pasaules čempioni, Mārtis Čeroņīkos, Gunita Talberga, divas otrās vietas pasaulē un trešās vietas vēl ir Mārcim un vēl vienam sportistam pasaulē. Eiropā mums ir kā 20 Eiropas čempioni paš to laiku. Ieguvums ne tikai fiziskas aktivitātes un pašaizsardzības iemaņas, karatē attīsta domāšanu un atbrīvo arī no nevajadzīgā stresa. Bērni kļūst, kā lai pasāk, kārtīgāki, fiziski, labāk attīstīti. Nu, plus arī iegūst vispusīgu telpisko redzējumu. Patīk. Es to daļu sev. Es nemācīšos kauties tikai tāpēc, lai es klasē aiziet un sasistu visu. Kādi tev tie mērķi ir? Piedalīties čempionātos, pašapziņu trenēt, spēku trenēt, dabūt medaļas. Kādi tie panākumi līdz šim tev ir? Divi kausi un kluba čempionātos. Tev ir oranžā josta? Balti, oranža baltā. Ko tas nozīmē izstāst? Tā ir otrā josta mūsu klubā pēc kārtas. Pirmā ir dzeltena strīpa pa vidu. Vairāk ir puiši vai meitenes? Puiši ir vairāk. Meitenes ir divas vai trīs. Jūs viņus neapbižojat? Mēs nē, viņus mūs apbižo. Nu, varbūt kāds. Te ir tāds, kuram patīk samelot, kurš pats tā dara drīzāk ar mums, bet jā, bet pēc pat arī ir priekšrocība. Tu vari arī aizstāvēties, ja arī ne tikai fiziski, tu arī rūdies tā. Skolā taču arī zini, ka jūs karatē ejat? Jā, zinu. Tad visi iet ar līkumu? Nē, tad normāli uzvarās, bet nu, dažreiz, tad, kad kaut kāds man nokaitina, tad gan nav labi, tad gan bēga. Septiņkārtējais Latvijas čempions, divkārtējais Austrijas čempions pērn pasaules čempionātā aizcīnījās līdz godpilnējai 4. Vietai. Talsnieks Dīdzis trenējas jau 14. Gadu un var lepoties ar pirmā Dana melno jostu. Tas jau ir nopietni. Nu jā, visu to laiku, kad es trenējies tos 13 gadus, 14 es arī esmu gatavojies. Nē, sākumā tas nebija mērķis, tas bija. Es pat nedomāju par to jostu iznāc. Sākumā vienkārši domāju, aiziešu uz kādu treniņu un vienkārši tā, lai varētu sev aizstāvēt. Šo sāku nodarboties ar šo sportu veidu 6 gados. Sākumā es gāju tautiskajās dejās, bet es sapratu, ka man vajag nedaudz asākas izjūtas. Un tad es aizgāju uz vienu treniņu pamēģināt. Un tad kaut kā pamazām iegājās. Un sākumā jau bija grūti, raudāju, nevarēju nostādēties uz kulakiem un tā. Bet tas kļuva pa dzīvesveidu vienkārši. Ko šodien rādīs? Sākumā kūlenīšu pamētāsim, tad kādu katu, paņēmienus, sparings un tad kaut ko salauzīsim. Aprīļa sākumā kluba labākie audzēkņi gatavojas piedalīties Eiropas Shotokan karatē čempionātā Ungārijā Egērā. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.